Esiet sveicināti raidījumā Mājā un sadā! Šodien pastāstīsim par griķu rezidenci, kā arī dalīsimies pieredzē par permakultūru. Raidījuma otrajā daļā satiksim vienu no atpazīstamākajiem tēliem Latvijā – cūkmeni. Savukārt noslēgsim ar vērienīgu flokšu kolekciju. Emīl, nezinu, vai ir vēl kāds cits augs, kuram būtu pašam sava rezidence? Griķiem ir, un tā ir Latgalē, Ilzes kalna pagastā, Resaktas novadā. No. Un tieši tagad griķiem ir šobrīd dziedēšanas laiks, tad tur arī dosimies. Mēs esam griķu rezidencē. Īstenībā mēs esam zemnieku saimniecība Liepkalns, bet mums ir arī griķu rezidence. Grikiem ir savas mājas beidzot, jo rezidence ir no angļu valodas dzīvesvieta. Vieta, kur griki ir mīlēti, popularizēti. Mēs arī esam griku laukā un šeit var vērot, kā mēs tos audzējam, kā griki nonāk no lauka līdz galdam. Rēzeknes novada zemnieku saimniecībā Liepkalns audzē dažādas graudaugus, bet griķi ir pamata produkts un arī saimniecības zīmols. Mēs tepam jums griķu asuškas no griķu miltiem, jo asuškas ir tradicionāls latgaliešu ēdiens no kviešu miltiem. Mēs aizvietojam kviešu miltus ar griķu miltiem un tādā veidā mēs saglabājam tradīcijas un radam jaunas. Latvijas super ēdiens, super foods ir tāds moderns vārds tagad, jā, produkts ir ļoti veselīgs ar papildus vērtību, tad mēs to saucam par superfoods Eiropā, jā, un pasaulē, bet, nu, jā, Latvijā mums griki taču mūsu senču iecienīts sēdiens. Griķi un arī citas graudaugu kultūras te tiek audzētas bioloģiski. Strādāt saskaņā ar dabu, te ir nevien saimniekošanas veids, bet arī saimnieku pārliecība. Pirmam kārtam man ir izglītība, jā, vides aizsardzības inženieris esmu, nu, un jā, tas zeme, tas resurs, pats dargākais, kas mums ir, jā, gribas jau strādāt ilgspējīgi, nedarot pāri tai dabai, negribas arī sev pāri darīt, ģimene man blakus strādā. Jā, nu, gribu arī saviem bērniem nu, tas nodot tālāk, jā, to saprašanu. Jā. Tomēr, ka var izaudzēt to produkciju, neizmantojot ķīmiju. Saimniecības sākums ir Aleksai no vectēva mantotie 10 hektāru zemes, kas tagad jau izauguši līdz 220 hektāriem. Iepriekš Aleksajam bija darbs pilsētā. Savu soli saimniekot laukos viņš nenožēlo, un stabils darbs pilsētā bija arī Jūlijai. Mīlestība mani atveda. Ar Aleksaju kopā strādājot un darbojoties, gribas darīt kaut ko, nu, tā kā, gribas sasniegt kopējus mērķus un būt tuvāk ģimenei, tāpēc arī nolēmu atstāt darbu un pievienoties viņam un radīt viņam pievienoto vērtību. Man gribas parādīt, cik mums Latvijā ir forši zemnieki, kādus labus darbus viņi dara, kādi viņi ir malači, tīpaši bioloģiskie, jo viņi strādā ļoti daudz un tas nav tik vienkārši izaudzēt bez ķīmijas. Un es domāju, ka mans vīrs unikāls un ko viņš dara, tas viss. Es gribu stāstīt arī citiem. Jūlijas pārziņā ir turisms un arī dažādu produktu gatavošana, kas arī, protams, lielākoties ir no griķiem. Man ir jau savs uzņēmums, kas ražo grikši uzkodas veselīgas batoniņus no diedzētiem kaltētiem grikiem. Un zemnieku saimniecība Liepkalns ražo pamatprodukciju zaļie griki un pilngraudu milti, četru veidu milti, zaļo griķu milti, kviešu, rudzu un zirņu milti. Nu, tad no miltiem mēs ražojam arī makaronus, joņeits, madaļonka i jezups. Mums ir latgalīšu volūdā iepakojums, mēs izmantojam valodu marketingam. Un tā piesaist, jo pie turisti pie mums arī brauc un viņam gribas paņemt paciņu kā suvenīru dāvanai. Tad mums tad no madaļonka ar zaļgainiem matiem, ar spinātu pulveri un jezu. Saimniecības strauja attīstība būtībā ir notikusi samērā neilgā laika periodā. Pirkta zemgādāta tehnika, pārstrādes iekārtas, sakārtota meliorācija. Aleksejs atzīst, te lieta noderējis Eiropas Savienības atbalsts. Pateicoties tam iespējam, kurus es saredzēju priekšā, ja, es startēju 3
25 gados, es vēl biju jaunais lauksaimnieks, un tāpēc man bija papildus subsīdijas, jauna lauksaimnieka projekts, kura ietvaros es varu iegādāties gan zemi, gan kaut kādu lietoto tehniku paša starta, ja, kad vēl nebija iespējas dabūt jauno. Nu, un principā, tā jau turpinot saimniekošanu ar katru gadu, ir mums iespēja rakstīt ar vien vairāk tos projektus, ja, un paplašinoties, strādājot, mēs arī realizējam tas idejas, kuras ieliktas tajās projektu ietvaros iekšā. Principā, nu, es neredzu vispār tas attīstības, bet bez papildus finansējuma. Tas atbalsts kopā ar vēlmi strādāt, ja, arī rāda to visu rezultātu. Pēdējais realizētais projekts, kurā ir iegūts Eiropas Savienības atbalsts, ir griķu rezidence. Kur mēs popularizējam veselīgu ēdienu, griķus kā superēdienu un bioloģisko lauksaimniecību un ilgspējīgu domāšanu. Gan bērniem organizējam pasākumus par zaļo domāšanu, gan arī pieaugušajiem. Bet šeit ir arī vieta, kur zemnieki var satikties. Satikt manu vīru, viens otru, parunāt, izrunāt, iztaigāt laukus. Zemnieki vērtē, ka lai arī daudz ir paveikts, vēl ir arī liels iespējas izaugsmei. It sevišķi jau pārstrādes jomā. Pats galvenais, ka es varu parādīt citiem, un it īpaši man ir svarīgi, ka es varu parādīt saviem dēliem, ja, ka var tomēr strādāt uz zemes un veiksmīgi strādāt. Jā, mēs gribam parādīt, ka viņi šeit var palikt. Un kaut arī viņi tur ceļos un strādās kaut kur citās valstīs, tas ir pilnīgi normāli, mēs paši tā darījām, bet atgriežoties, vienmēr viņus šeit būs gaidīti un būs arī perspektīvas un iespējas. Esmu jau saimnieks uz šitām zemēm sestajā paudze, ja, un nu, es ceru, ka arī septītā paudze turpinās, ja, mūsu. Un astotā, ja. Un tā tālāk. Kā izmantot dārzkopi un īstos kurmju rakumus? Ko darīt ar bebru sagāstiem kokiem, kas ir paugurdobis? Tam visam pielietojums rasts eksperimentālajā permakultūras laboratorijā Krauļi. Eksperimentālās permakultūras laboratorijas Krauļa saimniece uz Kudīgas novada Raņķu pagastu pārcēlusies pirms dažiem gadiem. Un kā pati teica, šeit atradus savu bērnības sapņu piepildījumu. Oi, nu, es tagad vairs īsti neatceros. Man sākumā bija doma vispārībā, jau no mazotnes, dzīvot džungļos un pētīt dabu kā Džeraldam Darelam, bet nu, es aizgāju mākslas līnijā. Bet es domāju, nu tomēr man tā daba tik mīļa un tā. Bet es domāju, negribu vairāk otru augstāko izglītību. Un tad es pēkšņi uzzināju, ka ir tāda permakultūra. Es domāju, šis ir tas, ka es džungļus ēdamos, džungļus vai neēdamos varu radīt jebkur, kur es esmu pati. Permakultūra esot viedā saimniekošana, kad dabas resursi tiek piesaistīti jaunu dabas resursu radīšanai. Tā teritorijā esošajā dīķī pelt saliņas, kas gan neesot domāts tikai acu priecēšanai, bet palīdzot attīrīt ūdeni un labi justies dīķī esošajām zivīm. Tad tām salām ir dažādas funkcijas. Viņas gan filtrē ūdeni, viņas arī sniedz patvērumu zivīm. Arī barību zivīm, arī ēniņu zivīm, ir iespēja, kur noslēpties. Un katrā ziņā tā ir tāda nu, skaista lieta, kur var arī izaudzēt dažādas dekoratīvas augus. Un vispār šeit ir iespēja iegādāties savu personīgo salu. Arī par dārzkopju un īstajiem kurmju rakumiem Krauļa saimniece nešķendējas, bet gan tos izmanto un priecājas par kurmju palīdzību zemes apstrādes darbos. Apļījās dobīties šovasar aug ķirbji, bet stādiņi esot izauguši slieku kastē. Vienkārši es skatos, ka pavasarī sadīga tāda smuķa stādiņa, kas ir atlikuši no slieku pusdienām. Un tad viņus izņēma no tās kastes un kurmi man jau bija sagatavojuši dobītes, es tādas smukas jau bez nezālēm izcilāta zemīte, tāda melna un tīra un irdena spraudu iekšā. Redzat, šeit, ja dzīvo kurmi, tas nozīmē, ka arī sliekas ir. Tas ir labi.
viņām tas nozīmē, ka ir humusa augsnē. Un ja aug gārsa, ja aug nātre, tas arī nozīmē, ka zeme ir laba, jo nātres principā viņas neaug ar minerāli mēsliem mēslotā zeme, viņām nepatīk. Tā jau gluži nesot, ka viņu rakumos sastādītie ķirbi kurmjus pavisam neinteresējot, bet pārdzīvot par to gan nesot vērts. Pagājušā gada eksperiments esot pierādījis, ka apmēram 10 kurmju rakumos izaugušas 3 ķerras ar ķirbiem. Nu, kur ir izcelts, tur vajag, ja laikus pamana vienkārši piespiest, un ja laikus nepamana, tad vienkārši jāiestāda kaut kas cits vietā. Nu, kustraukties. Nu, viņiem ir dažas savas iemīļotās vietiņas. Bet tur, kur es, piemēram, kur es negrasos stādīt, tur, tad es vienkārši paņemu spainītī to zemīti un, piemēram, jau es sajaucu ar kūdru, kur man šeit arī ir brīvā resursā pieejamībā, un es iestādu tur kādu dēstiņu, lai viņš labāk apsakņojās. Es ņemu nepērku veikalā sakņu augšanas stimulātors, un to man arī sagādās liekas. Zeme krauļos ar tehniku netiekot apstrādāta, bet katrs dabas veidojums tiek piemērots, lai tas kļūtu par dobi. Tā no zemes vietas radusies pauguru dobi, kur filmēšanas laikā jau aizmetušies tomāti. Jo šeit bija tāda zema vieta, kur krājās ūdens, un tad man atnāca viens lauksaimnieks, kuram ir tehnika, viņš saka, tev vajag saraust to zemi šeit un aizbērt to visu. Es saku, nē, man vajag nevis saraust bedri, bet man vajag izraut divas lielas tranšejas. Un tajās divās lielajās tranšejās, tur es sametu iekšā visus tos, kas man bija satrupējuši bebru nograustie koķi, arī bebri man bija palīģi, viņi man atbrīvoja vietu augļu dārzam. Koķi man tagad ir aizgājuši uz paugurdobēm. Šie satrupējušie koķi, viņi uzsūc sevī mitrumu, viņi viņā notur tā kā sūklis. Viņi pamazām sadalās, viņi dod barības vielas, un tur ir lielai koķi, pēc tam ir smalķie žagariņi, pēc tam iet zaļa zāle, siens, tur vēl tur kaut Bet kas. Bet zeme tur arī ir? Ir. Nu, tas, kas tika izrakts ārā, tas tika arī nolikts atpakaļ. Krauļos ir arī komposta kasts, viena tradicionāla, bet otra ātrā, kas esot lietojami jau pēc 18 stundām, bet dzīvojamo māju Ilona Šauša dalot ar bitēm, kas tur vienkārši ievākušās, jo viņas prāt, dzīvnieki ir tādi paši zemes iedzīvotāji kā cilvēki, un cilvēks dzīvojot kopā ar viņiem uzņems atbildību par viņu labsajūtu. Dodamies mazā atelpā un pēc brīža būsim atkal kopā mēs un stāsts par vienu no slavenākajiem tēliem Latvijā – cūkmens. Un, protams, arī ieskatīsimies flokšos, kā tad tie aug izskatās un kā tos ir jākopķi. Emīl, vai tu zini, kā ir jāuzvedas mežā? Nu, protams, kurš gan nezinu? Nu, ir īstenībā cilvēki, kuri vēl joprojām to nezina. Es dzirdēju, ka tu biji bērnu nometnē. Un es tur satiku Ko? Cūkmenu. Slaveno cūkmenu. Tieši tā. Un ko jūs tur uzzinājāt? Nu, par to skatieties turpinājumā. Uzmanību, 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 uzmanību! Runā cūkmens, runā cūkmens! Lai veicinātu sabiedrības izpratni par nemēslošanu mežā, katru gadu cūkmens ar izglītojošām aktivitātēm apciemo bērnu un jauniešu nometnes. Redz, kā ir. Kāpēc tas pieaugušais tagad mēslotajā mežā? Tāpēc, ka viņam bērnībā nebija cūkmens, kas pasaka, ka nedrīkst mēslot. Latvijas valsts meži cīnās ar tām sekām, ka piemēslots viss, bet mēs cīnāmies arī ar cēloņiem, lai pat doma prātā nenāktu, ka tu nedrīkst mēslot mežā, jo, kas ir pats galvenais, ka tie bērni, viņi nodod zvērestu. Es jautāju, kas būs cūka? Es nē! Kas būs cūka? Es nē!
Nometne ir tāda ļoti lieliska forma, ka mēs varam strādāt ar bērniem uz dažādām problēmām, tā skaitā uz vidas problēmām. Un Cūkmens ir tāds īpašs, mēs katru gadu viņu uzaicinām un bērniem ļoti patīk, un pēc tam mēs šajā nometnē varam attīstīt šo te ideju par vidas problēmām, par to, kad ir jāsavāc atkritumi, jo tāpēc, ka Cūkmens tā teica, par to, ka ēdiens ir jāēd atbildīgi, kad nedrīkst izmest un jādalās ar citiem, lai mēs mazāk tie pārtikas produkti paliek pāri. Un bērni to tā labvēlīgi uztver. Viņi jau tos vecāks arī māca. Mamma, kur tu metīsi to saldējumu papīrīti? Ko? Tēti, zini, tur pīpē mežā, poh, metīs. Tēti, nemet taču mežā var izcelties ugunsgrēks. Tiem paliek kauna, zini, kā iebāžu kabatā tad. Latvijas valsts meži izstrādājuši arī speciālu cūkmena detektīvu programmu. Rokas grāmatā uzzina, kā radies mežs un pats cūkmens, kādas pēdas atstāja dzīvnieki un cilvēki, kā mežā jāuzvedas un kādu labumu mums tas dod. August beigās izsludina manā mājaslapā cūkmens.lv sezonu, kad sāksies mācību sezonu. Pirmie 100 dārziņi piesakās. Tie no manīm saņem šo grāmatu un vēl visādas mācību materiālus. Un tad visu ziem mācās. Pavasarī pie čaklākajiem cūkmens dodas ar diplomiem. Lai arī izglītojošais darbs ar jaunākajiem sabiedrības pārstāvjiem ir efektīvs, gadu no gada meža piesārņojuma tendence pieauga. Latvijas valsts meža komunikācijas daļas vadītājs norāda, tā turpināties nevar. Šobrīd atkarībā kā no kuru gadu, tas ir apmēram 130 līdz 150 tūkstoši kubikmetru atkritumu, ko mēs savācam mežā. Paliek jau vēl daļa arī, ko mēs neieraugam un nesavācam. Tomas Skotovičs norāda, visbiežāk atkritumi rodas pēc atpūtnieku aizbraukšanas, taču daļa atbildības jāuzņemas arī mājasaimniecībām. Es gribu teikt, ka ir jābūt mājai vienmēr līgumam ar atkritumu apsaimniekotāju. Pašvaldības kopumā to kontrolē, bet dažreiz nepilnīgi izkontrolē un dažreiz cilvēki arī noslēdz līgumu mazāk nekā viņam ir atkritumi. Un tad dažkārt arī šie mājasaimniecība atkritumi nonāk dabā, nonāk mežā. Ir vietas, kur mēs novēram mežu ar kamerām, un mēs neteiksim, kur tās vietas ir. Gadās kādu arī noķert šādā veidā ar visu automašīnas numuru, vedam iekšā kādu mēbeli vai dīvānu, tad, protams, ka seks ir ļoti nepatīkams, jo tas ir arī juridisks pierādījums. Bieži nāk sastapties arī ar mežā atstātiem būvgružiem. Ja mājasaimniecībā tiek veikts remonts, nepietiek vien ar kādas firmas nolīkšanu būvgružu izvešanai. Nepieciešams pārliecināties, vai tai ir sertifikāts. Mums ir bijuši gadījumi tādi, ka firma paņem samaksu, firma savāc jūs atkritumus un 2 km tālāk iebrauc mežā un viņus izber. Un tā nav tikai šīs firmas atbildība, protams, ka tā ir arī tomēr šīs mājasaimniecības atbildība. Speciālists piebilst, liels palīgs šajā cīņā ir arī iedzīvotāji, kuri pamanījuši nelikumīgās darbības. Latvijas valsts meža brīdina. Nemēslo mežā, pa cūku pārvērtīsies. Dārzos sācies flokšu ziedēšanas laiks. Aizvadītajā nedēļas nogalē Rīgas dabas muzejā norisinājās flokšu balle 2023. Mēs gan nedevāmies uz Rīgu, bet uz Raiskuma pagasta Jaunrūjām, lai klātienē skatītu vērienīgo kolekciju selekcionāras dārzā. Tas galvenais bloks, man, protams, ir tur un tur. Tas ir tur, kur manējie ir. Manējie tie ir manis atlasītie. Vārds select nozīmē atlasīt, izvēlēties, kaut ko izņemt no daudzuma. Gunrukšāni izaudzējis daudz jaunu flokšu čirņu, un katru rudeni viņi sēja sēklas, lai nākamajos gados atlasītu perspektīvākos sējiņus, no kuriem atkal varētu veidot jaunu čirni. Es, piemēram, atlasīju šo krāšņo. Nu, vai nav spēcīgs? Nu, ir skaists, vai ne? Viņam spilgta atstiņa tādu, es īsti uz tā sarkanā tik spilgtu un skaistu atstiņu neesmu redzējusi. Nu, tam cilvēkam, kurš atlasa, jau ir jāzina, vai iepriekš ir kaut kas tāds, vai nav kaut kas tāds. Flokšu kolekcionēšana sākās, protams, Jāņu Rukšāni ietekmē, ka es viņam prasīju, nu, kas te Latvijā tā kā nu, mazāk tiek audzēts? Jo ko nu es bāzīšos pie lilijām, kur ir vesela liliju un baltiku, milzīga plejāda ar selekcionāriem. Nu ko es tulpēs, kur jau ir tādi kā Egle Juris un Švarts. Ko narcisēs,
tu izsaka, fokši ir forši. Guns Rukšāns dzīves biedrs Jānis Rukšāns ir pasaulē pazīstams sīpolpuļu kolekcionārs un selekcionārs. Un tas arī nenoliedzam, kā atzīst Guna, ietekmējis viņas pievēršanos puķiem. Pasūtīju pirmos lokšus, protams, no Holandes, jo tur jau ir vairums, un viņa arī nodarbojas ar selekciju. Un tieši no selekcionāra Veršora, kuram starp citu ir visas labākās flokšu šķirnes. Viņš atsūtīja apmēram 80 flokšus vienā pavasarī. Nu tā, lai šķirnes, jā, šķirnes savējās un arī citas drusciņi. Nu, tad es iestādīju. 20 gados Guna Rukšāna izaudzējis daudz jaunu flokšu šķirņu. Par tiem sarakstīt arī grāmatu. Vācot materiālus tai, daudz arī uzzināts par flokšiem un, protams, zināšanas gūtas arī pieredzētos audzējot. Viņš ir pacietīgs līdz vai prātam. Nu, nekā jau viņam sevišķi daudz nevajag. Sauli, mitrumu, gaismu. Nu, un viņš jau kad sāk augt, kad sāk kuplot, nu tad aiziet. Flokšiem patīk labi sagatavot augsni, ja tā ir pietiekami auglīga, puķi var iztikt pat daudzus gadus. Lai arī nepārāk prasīgs augs, tomēr floksim ir kāda iespēja saslimt, un tā ir miltras. Selekcionāri labprāt arī nodemonstrē, kā ar to cīnīties. Šeit ir sēra pulveris. To var nopirkt nu, diezgan daudz agroķīmijā, vismaz sēras rajonā, kur citur gan jau ir arī dārzkopības sēklos sēra pulveris. Tad es viņu ieveru kaprona zeķē. Kaprona zeķē, lai par daudz es jau nevaru viņu saujām kaisīt, jo to man nāksies darīt vairākas reizes. Vispirms, pēc jāņiem, kad nu nav ne mazākās nojauts, ka milturasa varētu būt, es pirmo reizi izdaru profilaktisko apputināšanas sēru. Taču ir viens absolūts likums sakarīgs. Ne jau paši šitie sēra graudiņi nogalina miltras sporas, bet gan tvaiks. Tvaiks, kas rodas sēram sadegot vai izdalot. Un šis tvaiks izdalās tikai tad, ja temperatūra ir virs 20 grādiem. Tātad ļoti karstā laikā var purināt sēru. Tā, nu, es kā tāds pareizticīgo mācītājs ar savu maisiņu, redz, cik skaisti viņš purinās iekšā. Paņemu foksīšus, paku ceros, jo labāk jau lai zemāk. Jo sēram jau jāceļas uz augšu ir. Flokšu priekšrocība ir arī tā, ka tie zied ilgi sāk jūnijā un priecēs vēl arī augustā. Paldies jums, ka jūs skatījāties un bijāt šīs pusstundas ietveros kopā ar mums. Mēs jau tiksimies atkal nākamajā nedēļā. Bet savukārt ar mani droši vien, ka tiksimies citos ekrānos. Šodien tas arī no manis viss, bet hip hip! Urā!